Re, viss ēters ir te! Daudzviet Latvijā turpinās pali un šī rīta pamatīgie nokrišņi neļauj cerēt, ka tie drīzumā mazināsies. Tāpat šodien spēkā brīdinājums par stipru vēju. Kā tad laikapstākļi kļūs rāmāki un pali tiešām jūtami mazināsies, jautāsim kolēģiem Tomam Bricim, kurš pievienojas mums pašlaik tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Skatāmies uz ūdeņiem, droši vien viena lieta, kas nāk no gaisa, bet tas jau nav nekādā veidā atraujams no tā, kas jau ir uz zemes un arī plūst, proti par upēm. Kur ir pašlaik tās apludušās teritorijas visvairāk izteiktas, kur upes no krastiem iziet? Šo pavasar tā situācija ir atšķirīga ar to, ka nav izteikti tādas vienas vietas vai viena reģiona, kur plūdi būtu lielāki. Jo parasti atceramies, mums gandrīz tā iet pēc kārtas no rietumiem. Kurzemē kaut kas aplūst, tad Zemgalē, tad nāk Ogre, Gauja un pēc tam Daugava. Šobrīd aplūdušas teritorijas ir tikpat kā visos reģionos. Varbūt Latgalē un Vidzemes austrumos situācija ir labāka tur. Temperatūra ir bijusi zemāka un nokrišņu mazāk, bet izteiktāk Kurzeme, Zemgale, šeit mēs arī redzam kadrus no Ķekavas novada, kur Misa ir izgājusi no krastiem, un šobrīd ūdens līmeņi daudz viet Kurzemes, Zemgales upēs ir augstākie pēdējo 12 gadu laikā, kopš 2010. Gada tik plaši pali nav bijuši, un tepat Misā, kur mēs redzam šobrīd kadrus, ūdens līmenis vairs tikai par aptuveni 20-25 centimetriem atpaliek no 2010. Gada rādītāja, un šīs dienas nokrišņi ūdens līmeni turpinās kāpināt. Turklāt, kas interesanti, ka Kurzemē šos pat gandrīz vairs nevar saukt par paliem, jo klasiski par paliem sauc tādus plūdus, ko izraisa sniega un ledus kušanas ūdens. Bet Kurzemē ir sniegs un ledus izkusis jau vairākas nedēļas. Tie ir nokrišņi, precīzāk sakot, lietus, ilgstošais, biežais lietus, kas izraisa šādus plūdus. Un tagad varam apskatīt arī kartē nokrišņu daudzumu kopš šī gada sākuma, gan janvārs, gan februārs līdz šim ļoti, ļoti slapji. Un ar violeto krāsu iezīmētas slapjākās vietas Latvijā, kur nokrišņu daudzums 160 līdz 220 mm. Nu, salīdzinājumam šeit der klimatiskā norma. No 1. Janvāra līdz vakardienai normāli Latvijā būtu nokrišņu daudzums ap 80 mm, bet redzams Kurzemes rietumi un Vidzemes augstieni ar pat ap 200 mm nokrišņu daudzumu. Un Zemgale, kā arī Latgale, Vidzemes paši ziemeļi ir reģioni, kur nokrišņu daudzums mums ir atbildes aptuveni normai, bet nokrišņu būs daudz vēl arī šodien un rīt, un šie skaitļi jau arī mainīsies. Un ja mēs salīdzinām arī ar tādu laika griezumu plašāku, tad ar klimatisko normu, tad piemēram Kurzemes rietumos šobrīd nokrišņu daudzums kopš gada sākuma ir tik liels, kādam būtu jābūt līdz maija beigām jūnija sākumam. Tā ka ja tagad pārstātu līt, tad līdz pat, nu varētu teikt tā, jūnija sākumam mēs joprojām varētu teikt, ka nokrišņu daudzums Latvijā ir tuvu normālam. Tas ir ekstremāli, tiešām ekstremāli, un šī ziema Latvijas rietumdaļā būs visticamāk, ja ne visslapjākā, tad viena no slapjākajām vēsturē. Jo, piemēram, 2010. Gadā, kad pali bija ļoti plaši, ap šo laiku, februāra beigās, Rīgu klāja 60 cm sniega, līdzīgi arī citviet Vidzemē, toreiz palus izraisīja biezā sniega sega, kas strauji kūs, šoreiz tas tiešām ir pamatīgais lietus. Jā, ja mēs skatāmies tādā nedēļas griezumā, vai ir redzams, kad tas beidzot mazināsies? Nu, nezinu, potenciāli tuvākajās dienās saprotu vēl nē. Iespējams, ir kaut kādas jaunas, nu, bīstamas vietas, ja tā var teikt, bet kad tas viss mitēsies? Šobrīd ir cerību stariņš pamanāms prognozēs, jo ciklona trajektorijas mainīsies, kas ilgstoši ir bijušas nemainīgas jau kopš janvāra, kas nozīmē arī mazāk vētru Eiropai un mazāk nokrišņu mums. Šis ciklons, kas šodien vēl atnesīs puteni, kas pāries Lietuvu, aizvirzīsies prom jau rīt, un vēl rīt dažviet, tātad otrdien nokrišņu gaidām, bet nedēļas otrajā pusē, jau sākot ar trešdienu, nokrišņu tiešām būs maz, biežāk uzspīdēs saula. Izskatās, ka piekdien, sestdien kaut kur mazlietiņ slapš sniegs lietus, bet kopumā nokrišņu daudzums būtiski samazināsies. Un līdz ar to šobrīd var diezgan droši teikt, ka palu ūdeņi, plūdu ūdeņi sāks no Latvijas pakāpeniski atkāpties nedēļas nogalē. Vēl kāds brītiņš paies, kamēr no laukiem ūdeņi satecēs
upēs un līmenis turēsies augsts vēl nedēļas vidū, bet nedēļas nogalē un marta sākumā ūdeņi beidzot sāks atkāpties. Un ja par temperatūras režīmu šonedēļ runājam, tad nedēļas vidū iestājoties sausākam laikam, atnākot arī skaidrākām debesīm, kļūs augstāks un trešdienas rītā visā Latvijā izņemot pašu piekrastu valdīs neliels sals, bet zemākā temperatūra izskatās, ka būs ceturtdienas rītā, kad vietām Vidzemē un Latgalē. Tā noslīdēs līdz aptuveni mīnus 10 grādiem, kas uz pēdējo dienu nedēļu fona ir pat diezgan ievērojams. Sals taču īslaicīgs, jo jau nedēļas izskaņā temperatūra atkal kāps uz augšu un marta sākums izskatās tiešām gan pavasarīgs, gan saulains, gan arī silts temperatūra arvien paaugstināsies un kas tiešām ir patīkami sauss. Vai mēs tiešām esam sagaidījuši tik daudz nokrišņu, ka mums turpmākās nedēļas būs attēlpa no slapjuma, to gan grūti teikt, jo varētu arī iezīmēties martā pietiekam daudz nokrišņu ilgtermiņu prognozes tā rāda, bet vismaz tāda īsa attēlpa, kas ļaus nokristies ūdeņiem kaut nedaudz šīs nedēļas otrajā pusē tāda ir gaidāma. Pavasarīgs laiks, manuprāt, vienalga tas ir un gan Kurzemē, gan Zemgalē pirmos cīruļus ornitologi arī ir fiksējuši, bet šādos laikapstākļos tie laikam nepārāk labprāt treļo, jo iedzīvotāju ziņojumu man par to nav bijuši daudz. Jā, nu, paldies mums paldies. Pavasaru cīrulim Tomam, kurš arī tomēr uz martu, zinām, tādu perspektīvu pavasarīgi iezīmē. Paldies par sarunu. Paldies. Lūk, tik tālu par